Re, viss ēters ir te! Par godu savai jubilejai Jūrmalas muzejs šovakar atklāja izstādi par aizvadītā gadsimta 60. Gadiem – Jūrmala muzejs 60. Kas ir arī visas Jūrmalas pilsētas sākotnes laiks. Vienlaicīgi ar muzeja dibināšanu notika arī Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētāja Arnolda Deglavas saruna ar kolekcionāru Mārtiņu Pūrmani. Muzejs ir vienmēr lepojies ar to, ka muzejām ir ne tikai vēstures kolekcijas, bet ir arī mākslas kolekcija. Savā pastāvēšanas laikā Jūrmalas muzejs vairāk kārt mainījis gan nosaukumu, gan atrašanās vietu. Muzeja pirmā ēka atradās Majoros Jomas ielā 43. Diemžēl līdz mūsdienām viņa nav saglabājusies. 60. Gadi pasaulē raksturīgi kā pretrunīgs liela pārmaiņu laiks. Vienlaiks tos sauc arī par vētrainajiem, stilīgajiem un leģendārajiem 60. Izstādē tiks izmantot galvenokārt krājuma priekšmeti no Jūrmalas muzeja, kas mums ir krājušies no pašiem pirmsākumiem līdz mūsdienām. Papildinās arī dažas fotogrāfijas, kas būs no privātiem arhīviem, un arī būs iespēja noskatīties fragmentus no divām dokumentālām filmām – Rīgas Jūrmala un otra ir Jūrmala. Jūrmalā viesojās Aneta Lesīte un Pēters Barkēvičs no Latvijas televīzijas.